Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis. Es esmu Rīgas Stradiņu universitātes politikas zinātnes katedras vadītājs. Šodien darbojos kā moderators tēmā, kas nosedz gan politikas, gan ekonomikas, gan vispār tādas valstiskas un nākotnes strateģiskās domāšanas tēmu, proti tēma, kāda būtu ideālā pensiju sistēma Latvijā. Un patiešām jautājums ir pietiekami komplicēts, ne tikai Latvijā par to domā, bet arī starptautiski, nu, kas ir tā fona informācija. Pirms sākam diskusiju, kas mums būtu jāņem vērā, Latvijas pensiju sistēmas modeli pasaulē augstu novērtē un atzīst par konkurētspējīgu, tomēr negatīvu demogrāfijas tendenču dēļ Latvija ir viena no tām Eiropas Savienības valstīm, kur, diemžēl, ir vislielākais risks pensijas vecuma cilvēkiem saistībā ar iekļūšanu nabadzīgo kārtā. Tā saucamais nabadzības risks. Mēs dzīvojam vienlaikus arī ilgāk pensijā, pavadīsim vairāk gadu, pamatīgi pieaugs sloks uz strādājošajiem. Lai vieglāk būtu šo te saprast, šobrīd jūs arī savos ekrānos ieraudzīsiet vizualizāciju, kur šie te trīs lielie kritēriji, kas arī mūsu diskusijā jāņem vērā, parādās. Tātad, ja salīdzinām 19. Gadu ar 2070. Gadu, kā jūs redzat vizualizācijā, tad pirmkārt dzīvosim ilgāk, pensijā pavadīsim vairāk gadu un sloks uz strādājošajiem pieaugs. Tā ir būtiska lieta, kas mums jāņem vērā, tad ja 19. Gadā vienam pensionāram pensiju nodrošina gandrīz divi strādājošie, tad pēc 40 gadiem to darīs tikai viens. Tātad šie te kritēriji, kā ar tiem būtu rīkoties un darīt un domāt tagad, un kas tad būtu ideālā pensijas sistēma tieši Latvijas apstākļiem. Par to šodien diskutēsim, pulcējot kopā gan ekspertus, gan tos, kas darbojas valsts pārvaldē, un tāpēc man liels prieks pieteikt mūsu šīs dienas runātājus. Ingus Aliks, Labklājības ministrijas valsts sekretārs. Labdien! Labdien! Kristīna Lomanovska, Finanšu nozares asociācijas kapitāla tirgus komitejas līdzpriekšsēdētāja, garš pieteikums, Seb Life and Pension Baltica SE valdes locekli. Labdien! Labdien! Mums pievienojies arī Kaspars Peisnieks, finanšu un investīciju eksperts. Labdien! Un Ivars Austers, Latvijas universitātes sociālās psiholoģijas profesors. Labdien! Nu, sāksim mēs, protams, ar tādu lielāku bildi, kā jūs vērtējat Latvijas pensiju sistēmas sniegumu 20 gados kopš tās izveidošanas, bet tiešām paskatāmies tādā lielā bildē, gan ņemot vērā sabiedrības attieksmi pret to, gan arī, nu, kā jūs novērtējat to sistēmiski 20 gadi kopš tās izveidošanas. Sāksim, es domāju, tā kā jautājums tāds liela apjoma un par sabiedrību ar Austera kungu, kā jau profesoru tādā sociālā psiholoģijā un sabiedrībā kā tādā. Austera kungu, kā jūs to redzat? Jā, 20 gadi, tagad man jāaptver pusminūtē vai nevar minūtē. Bet man šķiet, ka ir viena lieta, un tā nav tikai Latvijas lieta, kas pēdējos 20 gados, kas ir noticis attiecībā uz pensijām, šķiet, ka senāk, un tas, kas bija pirms vairāk kā 20 gadiem, es nemaz tik ļoti labi neatceros, vai ne, un tādi psiholoģiski ietonēti dati arī nav tik viegli nemaz atrodam par to laiku, bet tas, kas ir noticis pēdējos 20 gadu laikā, viedoklis par to, kāds ir tas pilsonis, kuram ir jādomā ne tikai par tuvāko nākotni, bet arī par laiku, kas pienāks, un teiksim, tagad tev ir 20 gadi, tad šķiet, ka jā, nu es, protams, gribu, lai es aizietu pensijā vai ne, un lai man pensija būtu skaista, bet tas ir kaut kas tāds ļoti abstrakts un parasti rozā iekrāsots. Un ko tas nozīmē, ka tas ir rozā iekrāsots, rozā brilles, ka cilvēki nav gatavi jau sākt kaut ko aktīvi no savas puses darīt, lai tās vecumdienas būtu pietiekami finansiāli nodrošināts visās iespējamās formās. Vai ne? Tiksim, ir lietas, ko tu var ietekmēt mazāk, kādā veidā valsts, likumdošana, finanšu institūcija, struktūra un tam līdzīgi ir organizēta. Lai gan to ar tu var izdarīt, protams, kaut kādā pakāpē, ja tu ļoti aktīvi darbojies, bet tad ir tas tavs personīgais izvēles ceļš vai ne tie lēmumi, kurus tu pieņem. Un senāk jau, protams, tas pamat modelis, kā domāja
par lēmēju, lēmumu pieņēmēju bija, ka tas ir tāds pietiekami racionāls. Nu, tas ir, bija kaut kāda pētnieka pulciņa, kur teica, nē, nē, nu, tas jau diezgan sen jau, vai ne, mūsu racionalitāte ir ierobežota. Mēs nevaram tā ļoti labi un precīzi rīkoties saskaņā ar saviem tādiem globāliem abstraktiem mērķiem. Ja, teiksim, cilvēkiem pavaicā tur reprezentīvā aptaujā, vai tu gribi dzīvot puslīdz tikpat labi, kā tu šobrīd dzīvo, viss teiks jā. Ja? Un tad, teiksim, pienāk uzreiz Kristīne, vai ne, un saka, nu tad slēdzam līgumu, vai ne, par iemaksām pensiju fondā. Un tikai reti, kurš cilvēks būs gatavs to darīt. Ja? Tur būs ļoti maz proporcija. Un tad jautājums ir, kā panākt, lai, ja ne vairums, tad vismaz būtiska sabiedrības daļa sāktu kaut ko atlikt tām vecumdienām. Un man šķiet, ka šeit Latvija varbūt nav tajā nu, avangardā, bet pasaulē par to ir diezgan daudz un gan asprātīgi risinājumi izdomāt, kā to problēmu varētu risināt, nu, kā palīdzēt cilvēkam tikt galā ar šo te relatīvo iracionalitāti. Ja, jo katrā no mums mīt tā kā vairāk cilvēki, ja mums ir jārisina piektās klases tekstu uzdevumi, tad mēs visi esam puslīdz racionāli, vai ne, mēs spējam. Ja ne atrisināt, tad vismaz saprast, ko no mums grib, vai ne. Bet tad, kad mēs nonākam pie nu, tādiem subjektīvu vērtību iekrāsotiem lēmumiem, ka mums, piemēram, ir jāsaprot, vai es tagad gribu kaut kādu baudījumu tuvāko stundu vai dienu laikā, vai es esmu gatavs atlikt kaut ko visai tālai nākotnē, kura varbūt vispār nepienāks. Ja? Nu, tas ir ļoti grūts risinājums, kur ir ļoti daudz šie iekšējie konflikti, kurus tomēr var risināt un kaut kas ir noteikti. Ja, diezgan plašs lauks atvērts saistībā ar individu iracionalitāti, ļoti populārs YouTube, tas marshmallow tests, jeb zefīra testiņš, kur bērniem jāatsakās no zefīra, viņi pieauguši, acīm redzot, citos līmeņos un mērogos domā līdzīgi. Skats no valsts, Alli Kungs, labklājības ministrijas, valsts sekretāra, redzējums par to, kas tad šajos 20 gados ir noticis, kas ir bijis labs, varbūt, kur ir bijuši kaut kādi klupšanas akmeņi šo veidojot. Jā, nu, īstenībā daļai varbūt piekrītot Austerkungam attiecībā uz to, kad tāla nākotne pārsvarā tomēr cilvēki raugās uz to droši vien iracionāli, tad tādēļ jau arī, un tas nav nekas jauns arī to 20 gadu un 100 gadu periodā, kopš vispār pensiju sistēmas kā tādas Eiropas sociālās drošības modeli ir veidotas, ir speciāli ar to, ka cilvēks īstenībā ir tāda diezgan neapzinīga būtne ar to nākotni, un tādēļ valstī ir kaut kāds pienākums tomēr izveidot noteiktu tiesisku rāmi kopumu tam, lai tā sakot tev vecumdienās nu, pilnīgi nabadzība droši vien neiestātos. Un tāpēc arī tās Latvijas pensijas sistēmas reformas mērķi, un viņi pat ir ne 20, bet 25 gadu atpakaļ, 95. Gadu pensiju reforma ar visiem trīs līmeņu pensiju elementiem. Un tā doma jau bija tāda, ka pirmkārt nodrošināt to finansiālo stabilitāti tādā veidā, lai nebūtu tikai šodien, bet arī rītdien, un otrkārt arī pienācīgu, tavām individuālam ieguldījumam vai iemaksām adekvātu atvietojumu līmeni, jeb to, ko tu saņem kā finansiālo nu, ienākumu, tad, kad tev tās vecumdienas ir iestājušās. Jā, to pirmo, to finansiālo stabilitāti pēc dažādiem reitingiem un pētījumiem Latvijas pensijas sistēma kopā ņemot visticamāk ir sasniegusi, tad jautājums par šiem pienācīgo atvietojumu, jeb to, ko tu saņem pensijā, ir nu, droši vien gan aktuāls, ir dienas kārtībā un te gan ar pirmo pensiju līmeni, kas ir valsts uz apdrošināšanas iemaksām balstītais gan otro un trešo līmeni, ir jādomā droši vien, kā to lietu uzlabot. Un, protams, kad sabiedrība pati ir pensijas sistēmas uzturētāja un izmantotāja, un skaidrs, ka nevar nodrošināt augstus apmērus un atvietojumus, ja tās iemaksas ir mazas. Un Latvijā viena liela daļa cilvēku dažādu iemeslu pēc un dažādu motivāciju pēc izvēlās tomēr maksāt pēc no iespējas mazākas summas. It kā tas minimums ir varbūt izpildīts un dažos gadījumos pat nav minimums izpildīts, bet cer un dažās aptaujās norāda arī socioloģiskās, ka es tiešām vēlos saņemt tur tos 500 vai 700 eiro noteikti pensijā, tikai darba mūžā darītais ir pretēji tam. Tādēļ es gribētu teikt, ka mēs esam visticamāk izveidojuši gana adekvātu mūsu demogrāfiskajai un ekonomiskajai situācijai pensiju sistēmu. Jautājums, protams, ir par katra sabiedrības locekļa un tās pensiju sistēmas dalībnieku uzvedību.
ticību droši vien, un nu, realitātē droši vien tās ir lietas, kuras nevar izmainīt viena gada laikā, lai gan īstenībā droši vien tas atlikšanas sindroms, krāšanas lieta, kad par tām vecumdienām ir jādomā, droši vien ir arī savādāks, un to rāda daži pētījumi, savādāks nekā 25 gadus atpakaļ, tomēr liela daļa cilvēku papildus valsts pensijai, vismaz trešajā pensiju līmenī, tomēr vai no savu palīdzību vai darba devēja palīdzību, tomēr gadu no gada tas cilvēku skaits palielinās. Mēs pie tā arī starp citu pieskarsimies, protams, ka sistēma izskatās laba jautājums par naudas apjomu un daudzumu sistēmā. Vēl mūsu pie mūsu šīs te atklāšanas redzējuma, tā teikt, par pensiju sistēmas 25 gadiem, kā Alika kungs minēja. Nu, no finanšu nozares perspektīvas, finanšu nozares asociācija arī kā viens no iniciatoriem šai te diskusijai. Starp citu, jūs arī skatītāji varat mūs vērot gan finanšu nozares asociācijas mājaslapā, gan Facebook un uzdot savus jautājumus. Pavisam droši, tos mēs arī iesaistīsim sarunā. Kristīna Lomanovska, nu, sakiet, jūsu redzējums, bet nu, no nozares skatu punkta, kur jūs redzat tās labās, sliktās lietas. Jā, finanšu nozare iesaistīsies no 2003. Gada, un šo gadu gaitā ir, protams, piedzīvot ļoti liela attīstība. Sākām ar to, ka ļoti maz varējām ieguldīt akcijās, gadiem ejot palielinājās šīs investīciju iespējas, palielinājās arī potenciālās un reālās atdevas dalībniekiem, kas iesaistās, bet šeit es noteikti gribētu pieminēt to, ka sistēma ir izveidota ļoti laba un sabalansēta, tai ziņā, ka mums ir gan pirmais, gan otrais, gan trešais līmenis, un mums ir ņemt vērā gan šī paudžu solidaritāte, gan arī šī iespēja būvēt savu uzkrājumu, kas būtu neatkarīgs no demogrāfiskās situācijas. Tātad tie līmeņi visi ir pareizi salīmeņoti un atliek tikai domāt, kā cilvēks vairāk motivēt viņu iracionalitātē, kā minēja Alikungs un Austerkungs. Ja mēs skatāmies no tādas finanšu un investīciju eksperta perspektīvas, iedomāsimies, ka šobrīd mums ir tāda brīnišķīga iespēja, ka tauta ir atnākusi uz konsultāciju, ko tad darīt. Un Kaspars Peisnīgs, finanšu un investīciju eksperts, nu, ar skatu no malas uz minētajiem aspektiem, gan uz nozari, gan uz valsti, gan uz cilvēku rīcību kā tādu. Jā, varbūt arī mazliet pat apkopojot visu, kas līdz šim šeit tik minēts. Principā jau ir divi galējie punkti. Viens ir, ka katrs rūpējās pats par savu pensiju, nu, pilnīgi individuāli katrs. Un otrs gals ir to, ka nu, ir no valsts puses tiek visiem kaut kas pilnībā nodrošināts neatkarīgi no tā, cik kurš ko iemaksā. Un tad vienmēr tā pensiju sistēma droši vien arī mūsu gadījumā viņi ir kaut kur pa vidu. Un tādā ziņā, ir, manuprāt, ir laba ar to, ka tie, kas izvēlās būt tā kā, līdz galam šajā sistēmā, attiecīgi ar pilnu nodokļu nomaksu, viņiem arī taisai sistēmai vajadzētu spēt nodrošināt adekvātu vecumdienu pensiju. Viena lieta, kas no investīciju skatu punkta ir tas, ka, kad mēs runājam par pensiju, tad bieži vien uzreiz nāk prātā kaut kas konservatīvs un tīpaši varbūt cilvēki vecākā gada gājumā, ļoti mēģina būt konservatīvi, lieki neriskēt, tad pensijas otrā līmeņa, piemēram, izveides sākuma posmā bija ļoti maz ieguldījuma riska aktīvos. Un tas atkal nozīmē to, ka ir salīdzinoši zemes arī sagaidāmais ienesīgums nākotnē. Un kas vienam ir, pieņemsim, vienam otrā pensiju līmeņa dalībniekam, kuram ir 55 gadi, viņam ir 10 gadi līdz pensijai, bet jaunietim 18 gados ir vairākas 10 gadus. Un mēs zinām, mums ir jāuzņemās risks, lai kaut ko mēs nopelnītu. Tas ir jebkurā jomā vai investīcijās vai personīgā karjerā. Mums ir jāpieceļās un jāiziet ārā, jo sēžot uz vietas mēs neko vairāk nenopelnīsim. Un līdz ar to tā varbūt ir skatoties atpakaļ kaut kāda nu, varbūt kļūda, bet no otras puses arī nevarētu īsti pārmest, jo bija salīdzinoši nesenas lielas pārmaiņas un par tādām lietām gandrīz neviens neko īsti līdz galam nezināja. Un ejot laikam uz priekšu, ir labi, ka tas ir mainīts un būtu vēl lietas, ko varētu pamainīt tieši, lai šajā investīciju pusē naudai, tā teikt, liktu strādāt. Nu, par šīm lietām mēs arī tagad uzsākam runāt. Tad tēmas pieteikums, problēmas apraksts mums ir jautājums, nu, ko darīt. Ja? Teiksim, šobrīd jūs minējāt, nu, tie līmeņi tur atrodas, varbūt neko arī varētu nedarīt. Varbūt var dzīvot. Man bija tāda jauka diskusija, kurā piedalījās arī Māris Zanders par citu tēmu. Viņš teica,
var neko nedarīt. Var vienkārši dzīvot uz priekšu, tie, kam jācieš, tie sasniegs savu ciešanu apjomu un sāks kaut ko darīt. Tie, kas nē, tie nē. Kas būtu tās, nu, varbūt degošās lietas, kur jūs saskatāt, ka tomēr kaut ko vajadzētu mainīt un kaut kās citādi vajadzētu kustēties uz priekšu, sāksim ar nozares asociācijas redzējumu? Jā, nu daudz ir paveikts, un es tiešām gribētu uzteikt, ka šo gadu mums beidzot ir iespēja radīt 100% akciju plānus, un tas ir ļoti, ļoti būtiski, paturpinot iepriekš teikto. Tas ir tas, kas var nodrošināt šo te Latvijas Bankas ieteikto 5-6 un varbūt pat, ja izdodās, vairāk procentu atdevi gadā ilgtermiņā. Bet tas nozīmē, jā, ka jauniem cilvēkiem ir jāuzņemās šis risks. Un pietiekami ilgi, es pat teicu, ka ja darba gaitas mums ir kaut kādi 40, nu varbūt kādam 50 gadi, un iespējams, ka nākotnē arī tā būs, tad nu, vismaz pirmos 20-30 noteikti ir šis risks jāuzņemās, jo tas tikai vienīgi tas mums palīdz nopelnīt lielāku šo te atdevi. Un nu, šajā brīdī, dotajā mirklī, jaunieši, kuri iesaistās pensijas sistēmā, viņi tiek automātiski ielozēti starp kādu no konservatīvajiem plāniem, kur šī te paredzamā atdeve ir ap 0, nu labākā gadījumā 1%. Nu, kā liecina statistika, tad pirmo 4 darba gadu gaitā visticamāk šeit man tomēr gribētos pierakstīt nopelns finanšu nozarē, ja viņi satiek kādu no konsultantiem, kurš tomēr viņam pastāst šo būtisko faktu, kad pirmajos vismaz 20 darba gados vajadzētu izvēlēties augstāku risku, viņš šo plānus nomaina. Bet droši vien šeit varētu būt uzlabojums, nu, tā teikt, gan finanšu pratībā, gan arī varbūt tādā ievirzē, nu, kur tad šiem jauniešiem uzsākt, uzkrāt šo otro līmeni vai tiešām konservatīvā plānā, bet vai varbūt tomēr mazliet aktīvākā. Nu, un te arī Finanšu nozares asociācija ir virkni ierosinājumi, kā piemēram, nu, darīt zināmu tā teikt, pārvaldītājiem arī šo te jaunieti, šo gala klientu, lai viņu varētu labāk nokonsultēt, jo šobrīd tad aktīvi pārvaldītāji nodarbojas tikai vienīgi ar aktīvu pārvaldīšanu, protams, vienlaicīgi reklamējot šos pakalpojumus un katram stāstot, kā un pareizāk būtu izvēlēties šos plānus. Un, protams, arī būtiski būtu celt šo informētības apmēru par to, kas tad ir uzkrājies pirmajā un otrajā līmenī un trešajā līmenī. Šobrīd šo informāciju var atrast portālā Latvija.lv. Un, nu, kā statistika liecina, varbūt netik daudzi cilvēki ikdienā tur ielūkojās un paskatās. Te droši vien, kad arī varētu finanšu nozare palīdzēt šo informāciju popularizēt un vairot, jo nu, informēts iedzīvotājs noteikti izdarītu labākas izvēles. Man gan šeit jāpiekrīt, ka, ja mēs skatāmies uz statistiku, tad viena trešā daļa no otrā līmeņa dalībniekiem ir uzkrājusi mazāk par 1000 eiro, un tur nu, nebūt ne visi ir jaunieši. Un tas ir saistīts ar to, ko Alika kungs minēja, nu, kā mēs maksājam, tā mums arī uzkrājas. Un, toties nu, pārējā daļa ir, vidējais uzkrājums ir 4,5 tūkstoši ar tendenci kāpt un ir arī lielāk šie te uzkrājuma apjomi trešdaļai vismaz dalībnieku un būtiski ir būt jā, informētiem par to nebūt pārsteigtiem, jo ja minējāt to piemēru, ko Zandera kungs minēja par to, ka nu, var jau dzīvot un tad jau sasniegs to ciešanu līmeni un kaut ko darīs. Nu, diemžēl, tā, ka tas ciešanu līmenis būs sasniegts, paizējot pensijā vairs neko nevar. Varēs izdarīt. Es pavisam ātri uzdošu papildu jautājumu, došu vārdu Alikungam. Tas ir tikai tas nezināšanas, nu, piemēram, attiecībā uz jauniešiem, ka viņiem jāiegulda riskantākos nu, fondos. Tas ir tikai informācijas jautājums un nezināšanas jautājums, jo tad varbūt es tā provokatīvi jautāšu, tad varbūt vajag ar likumu vienkārši noteikt, lai kaut kādā vecumgrupā tā nauda aiziet uz riskantāku un lielāku gala rezultātu atdevi. Nu, protams, ka tā ir arī informēšana, un, protams, ka tā ir arī varbūt tāda bikstīšana vai virzīšana, un tad jautājums, nu, kā labāk darīt vai likumiski, jo no otras puses atkal ne visiem ir vienāda riska apetīte, ne visi izvēlās vienādu riska līmeni. Nu, piemēram, šobrīd, sākot ar šogad, mums likums atļauj ļoti plašu diapazonu no 0 līdz 100%. Nu, droši vien, ka varbūt būs viena daļa, kas izvēlēsies visus 100, un viena daļa, kas teiks, nē, man varbūt 50 pietiek. Ja. Tā kā, nu, tas ir par izvēles ierobežošanu, vienmēr tas diskutables jautājums, bet informētība mēs liktu pirmajā vietā, informētība un finanšu pratība.
Likums? Jā, es varu tikai piekrist attiecībā uz to informētību un finanšu pratību. Mēs gan 20 gadus esam mēģinājuši, tā sakot, to gan kopīgi, gan valsts, gan arī otrā līmeņa un trešā līmeņa pārvaldītāji. Tas jautājums jau droši vien ir par to, vai tiešām kaut ko vajag darīt, jo, ja godīgi, tad Latvijas pensiju sistēma gan iekšienē valsts kontrola liederības revīzijā 3 gadi atpakaļ un OECD, jeb Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācija 19. Gadā vērtējot kā neatkarīgi eksperti no ārpuses, protams, ka sistēmiski teica, ka ir atsevišķas lietas, ko iespējams uzlabot, bet konceptuāli mainīt vai kardināli mainīt pensiju sistēmu droši vien, ka nebūtu tas pirmais jeb aktuālākais darbs, kas Latvijai jādara. Tādēļ man šķiet, kad ir jādomā un jāpatur prātā vēlreiz tie mērķi, kas bija gan tad, gan tagad, šī finansiālā stabilitāte un adekvātais ienākuma apjoms pensijā un jāmēģina katrā no pensiju līmeņiem paturot šo prātā izdarīt maksimāli iespējamo, lai nu, to mērķi varētu sasniegt. Un nu, droši vien, ka katrā no tiem līmeņiem, pirmajā līmenī mums būtu jādomā iespējams par minimālās pensijas, ir bāzes pensijas citādāku noteikšanu visiem vienu, bet vajadzētu izvairīties no kļūdas, kas ir bijis 20 gadu garumā, ka mēs pilnīgi visas sociālās problēmas pensijas vecuma cilvēkiem mēģinam risināt ar apdrošināšanas pensijas sistēmas palīdzību, aizmirstot, ka pastāv arī vēl citi sociālās drošības atzari palīdzības un tā tālāk veidā, kur iespējams, ka tiešām tam cilvēkam, kurš visu mūžu nav bijis tās sistēmas dalībnieks un ieguldījis, lai gan te arī jābūt uzmanīgiem par to, lai teiktu, kurš tad ir vai kurš nav, bet nu, kurš piemēram 20 gadu garumā no minimālās algas ir veicis iemaksas, no acīm redzot, tur iespējams, ka tā attieksme, jeb tā gala sociālās drošības pakete varētu būt citādāk nekā tam, kurš tomēr no tās vidējās algas, ja no saviem reāliem ienākumiem ir veicis. Par otrā līmeņa lietām jāpiekrīt, ka droši vien, ka tā finanšu pratība ir gana svarīga lieta. Es būtu atturīgs pret to, ka ar likumu vairāk cilvēkam, tā sakot, liktu iet riskantākos ieguldījumos vai tā. Tur tomēr tas ir profesionāli darbs un ir arī jau pat laban likumdošanā tomēr noteikts, kurā brīdī ir jābrīdina pensijas sistēmas līmeņa dalībnieks par to, ka tuvojās viņa pensijas vecums un ka varbūt netika riskantā ieguldījumu veidā turpināt savus ieguldījumus, bet nu, katrā ziņā tas nav droši vien, un to pierāda iepriekšējā pieredze tik vienkārši, ka tā lieta un tā izpratne mainītos ātri un veikli, lai gan, protams, ka šobrīd darba tirgu ienāk pilnīgi citādāka droši vien paaudze tādā ziņā, kā tas bija pirms 22 gadiem, kad atvērās pensiju otrais līmenis. Tā kā, nu, droši vien, ka te var atrast vēl vietu, laiku un metodas, kādā veidā cilvēkiem to izpratnes līmeni un iesaistītības, līdzdalības un informētības līmeni paaugstināt. Tā tad informētība. Nu, tā informētība jau kopumā realitātē, tā informētība nāk līdz ar to, vai vispār tā sakot, kaut kas ir jāmaina. Tad, ja cilvēks zin, kā tā viņa pensija veidojās un kādā veidā viņam tā nauda tur krājās un kādi vispār ir pensijas sistēmas pamatprincipi, viņš varbūt padomā, ka tajā brīdī, kad pirms kādām no nākamām vēlēšanām kāds sola, ka tagad dubultos vai trīskāršos pensijas rīt uz pusdienas laiku, nu viņš iespējams, ka savādāk uz to raugās. Bet, protams, mums ir jāatcerās arī tas, ka Latvijai realitātē viena no problēmām ir novecošanās un tā demogrāfiskā situācija, kad nu, realitātē droši vien, ka vēl vairāk tie riski starp pensijas sistēmas līmeņiem ir jāizlīdzina. Un te man tāds provokatīvs dabas jautājums, vai vienmēr informētība liecina un noved pie tā, ka cilvēks arī pieņem šo te soli un darīs. Vai, piemēram, viņš paskatās, viņš iet tajā Latvijā LV, ierauga to savu cipariņu tur zem 1000, domā, ai, nu tad jau vispār nav vērts dzīvot šodienai, un kas nāks, zin, ka pa vidam vēl taču, kas var būt epidēmijas, mēris, karš, bats un vispārējais, dzīvosim šodienai. Austerkungs, kā cilvēku uzvedību šajās lietās mainīt? Jūs sākumā arī minējāt, ka ir daudz dažādu kreatīvu risinājumu, tad varbūt būtu laiks pieķerties tiem. Jā, man šķiet, ka viens tāds risinājums, kuru sāk izmantot, kas ir labi strādājoši, tas
Viņš iet tā kā roku rokā, un varbūt kaut kādos brīžos ilūzori varētu šķist, ka ir pretrunā ar to, ko jūs saucāt par informēšanu, jo nu, tas, ko mēs zinām no empīriskiem pētījumiem, psiholoģijā, tā sauktajā uzvedības ekonomikā, nu, kas ir tāds nozars, kas lielā mērā pārklājas, vai ne, ka zināšanas vai pareizs, precīzs priekšstats par pasauli negarantē to, ka cilvēks tagad uzvedīsies atbilstoši tam, kā vajadzētu uzvesties. Ja? Mēs visi zinām, kā var uzvesties riskanti noteiktās situācijās. Nu, es paņemšu tādu pilnīgi banāls piemērs, vai ne? Daudzi cilvēki pārāk daudz ēd, lieto alkoholiskos dzērienus, smēķē. Viņi taču visi zina, ka nevajag tik daudz tur atvainojot rīti, jā, nevajag tur dzert tik daudz to alkoholu, nevajag smēķēt. Bet vai viņiem ir viegli to pārtraukt? Nē, nu nav to viegli izdarīt, vai ne? Tad zināšanas pašas par sevi, nu šis ir pilnīgi banāls piemērs, atvainojot, ja par gandrīz vai rūpju piemēru, bet tomēr kaut kādā mērā tas paskaidro arī cilvēku uzvedību šādā finanšu pratības situācijā. Un šķiet, ka viens ļoti labs risinājums ir tas, ko žargonā sauc par automātiskām izvēlēm. Ja? Nu, angliski default choices, vai ne? Ka principā tu neizdari izvēli, tavā vietā izvēli izdara valsts. Nu, piemēram, tas Kristīnas piemērs, ja? Kad Kristīnai šķiet, ka vajadzētu tagad būt tā, ka no sākuma ir riskantāki tie pensiju plāni. Vai ne? Un tagad visus ieliek tajos relatīvi riskantajos pensiju plānos. Bet cilvēkam, jebkurā brīdī ir tiesības, ja viņam vai viņai nepatīk, izņem sev ārā, vai ne? Nu, tad ir nu, tas pats populārākais piemērs, viņš jau savā ziņā ir nodrāsts, vai ne, par orgānu ziedošanu citiem, vai ne? Nu, tātad ir valstis, kur ir jā, kamēr tu neesi pateicis nē, un ir valstis, kur ir nē, kamēr tu neesi pateicis jā, vai ne? No racionālā loģikas viedokļa raugoties, vajadzētu būt vienādā pakāpei, kādā cilvēki ir gatavi to darīt, ja, bet tie niecīgi ieguldījumi, kur tev ir jāpaveic, aizejot uz kaut kurieni, nu mūsdienās tas var nozīmēt kaut kādu Latvija.lv analogu lapu, vai ne, vienkārši ielikt ķeksīt, vienāk cilvēki to nedara, vienmēr ir kaut kas cits, jā, ir seriāls, ir bērniem, jāspēlējās, ir jāiet skriet vai jāiet uzpīpēt kaut vai, ja. Tāpēc šāda veida automātiskās izvēles varētu ļoti daudz ko izdarīt pie nosacījuma, ka ir pietiekami labi pārbaudīti tie modeļi un ir pierādīts, ka ilgtermiņā sabiedrība tādā veidā varētu iegūt. Ja? Protams, ka arī informēšana, izglītošana tur noteikti palīdzētu, jo ir vēl viens psiholoģisks fenomens, kas sabiedrībai kopumā varētu palīdzēt. Ja tu esi kaut ko izdarījis, tu par to domās pozitīvāk, nekā ja tu par to nebūs izdarījis. Un ja es tagad esmu iesaistījies noteikti veida nākotnes nodrošināšanu veidošanā, es arī citus savus ģimenes locekļus, draugus, darba biedrus tieši un netieši centīšos pārliecināt. Un tas ir ļoti jaudīgs instruments. Ja? Kamēr es domāšu par to, vai man tagad iesaistīties šajā pensiju fondā, kur varētu potenciāli ļoti labi nopelnīt. Es droši vien būšu relatīvi piesardzīgāks, bet ne šī vārda pozitīvā nozīmē. Ja. Līdz ko es būšu iesaistījies, es sākšu domāt otrādāk, jo tas arī ir manās interesēs, lai vairāk iesaistītos, vai ne? Lai tur vairāk kaut kas notiktu. Vai ne? Nu kā, jo vairāk iesaistīties, jo man vairāk naudas nāk, tā ir, vai ne, no finanšu viedokļa. Tātad automātiskās izvēles no vienas puses, no otras puses arī palīdz motivēt tas, ka tie, kas jau ir sistēmā, vēl vairāk kaut kā dot viņiem iespēju rekrutēt citus, kas ir apkārt, vai ne? Tā, jo tas veido tādu jaunu sociālo normu, ja nu, sociālām normām ir milzīga nozīme, jo, teiksim, vēsturiskā pieredze nu, tajās zemēs, kur ir jau vairākas paaudzes pensijas vecuma cilvēki, kuri ir ļoti labi dzīvojuši, nu, no tā jau ar citu mācās, vai ne? Nu, kā tad mani vecvecāki varēja tik jēdzīgi pavadīt vecumdienas, vai ne? Viņi darīja to un to, nu tā ir skola, ja. Un tā nav vienkārši abstrakta mācību grāmatu pieredze, ka kaut kur, kādā valstī tā ir izdarīts. Nu, droši vien mums tā problēma ir tā, ka sabiedrībā tā ir abstrakta
pieredze, ņemot vērā, nu, ka nav vecmāmiņa vai vecētiņš, kurš vēl varētu teikt, ka viņi to kādreiz ir darījuši. Plus vēl neuzticēšanās tam, ka jā, es taču zinu, mani vecvecāki un citos gadījumos vecāki krāja vai ne, bet viss tas vienkārši izčākstēja, vai ne, tur nes cik naudas reformas, tur politiskās sistēmas maiņa un tam līdzīgi. Labi, kādi būtu risinājumi no tādas finanšu eksperta skatu punktu pēcniekums? Jā, es laikam arī piekrist par tām default choices, jeb tām izvēlēm, kas būtu. Un pavisam vienkārši piemērs, ja mums jaunietis iesāk un visu mūžu ir konservatīvā plānā pret to, ja viņš atrodas attiecīgā plānā, kas būtu, ņemot vērā šo ieguldījumu laika horizontu, atšķirība kapitālā beigās varbūt divas vai vairāk reizes. Līdz ar to katrs, kurš šādu statistiku vai vienkāršu piemēru dzird, principā varētu izdarīt izvēli, bet pat vadoties vienkārši pēc vēsturiskajiem datiem, cik ir bijuši ienesīgumi šajos dažādu līmeņu plānos, tad šis, manuprāt, būtu gan spēcīgs pamatojums arī no valsts puses mainīt to, kas ir šī default choices. Un arī tīpaši šis noklusējuma izvēle. Ja? Un ir tīpaši ņemot vērā to, ka arī droši vien ir kaut kāds dzinulis, kāpēc mēs vispār noskaidrotu par to, kāda mums ir sagaidāmā pensija. Un tas visticamāk būs varbūt ne gluži arī šāda diskusija un varbūt ne citas apmācība veids, bet droši vien uzzināsim, vai nu cik mums ir vecākiem pensija, kad viņiem ir piešķirta, ja? Vai arī kādam tuviniekam, vai vecvecākam. Un tajā brīdī ir tas, aha, bet kas man notiekās. Un tas iespējams šis aha brīdis, kad jāsāk kaut kas pārbaudīt, viņš ir pienācis tikai 35, varbūt 40, varbūt vairāk gadu vecumā. Un ir bijuši jau iepriekš gandrīz 20 gadi, kur cilvēks nav vienkārši interesējis, tas nav aktuāli, tas ļoti tālu nākotnē. Un nu, nav kaut kas, par ko varētu padomāt. Un te nostrādātu tas, ka būtu šita noklusējuma izvēle, kur speciālisti saka, jā, ilgtermiņā šajā aktīvu klasē, tad uzņemoties augstāku risku, ir augstāks ienesīgums un esam tur. Un pēc tam, tad, kad mēs jau sākam šo apzināto pārbaudi veikt, tad arī, ja nu tie tomēr mums gribas kaut ko mazliet citādāk pamainīt, tad mēs varam pamainīt. Un man vēl viena lieta ienāca prātā, to jau var arī ļoti eleganti sajūgt kopā ar nodokļu atlēdēm. Nu, kas kaut kādā pakāpē jau ir vai ne, bet es pieņemu, ka tur var vēl viens solis par tālāk, ka tev nav nekas jādeklarē. Nu, tas ir. Tev īstenībā tas automātiski notiek, vai ne? Tas varētu būt ļoti patīkami visiem iemaksātājiem pensiju fondā. Protams, ka tur ir visādas riskantās lietas, kā es saprotu, kas relatīvi nesenā pagātnē notika, ka cilvēki vienkārši ļaunprātīgi sāk izmantot, ja tur visādas nodokļu atlaides, tur vienkārši naudu grozīt vai ne ņemt ārā, likt iekšā vai ne to pašu un dabūt nodokļu atlaides par to. Nu, tas plašākā nozīmē. Cilvēks bet... ir izdevums bagāts alikums? Nē, nu, mēs jau pēdējos gadus esam diskutējuši un zināmas izmaiņas arī likumdošanā attiecībā uz to, kurā brīdī izvēlās un kad noklusē vai kā darījuši. Iespējams, ka tas nav tik raiti vai tik smuki, kā varbūt finanšu nozara savukārt vēlētos, ka tas automātiski, piemēram, jaunpievienojušais dalībnieks iekrīt nevis konservatīvajā plānā, bet viņš iekrīt agresīvajā plānā vai kā. Bet te, protams, vienmēr ir jānovelk tā līnija par to, kurā brīdī tas cilvēks uzņemās atbildību un kurā brīdī atbildību uzņemās valsts un sabiedrība kā tāda. Jo var gadīties, ka cilvēkam jādodās pensijā tad, kad ir uznākusi kārtējā finanšu krīze un tad nāksies skaidrot, kāpēc ir tā, kā ir. Bet vēlreiz tur droši vien nav tāda pareizā balts vai melns, tur ir arī pelēks pa vidu un ir jādomā, kādā veidā šīs lietas sabalansēt. Un nav tā, ka valsts būtu iestājusies spozā un teikusi, ka nē, nekādā gadījumā. Jautājums ir droši vien sabalansējot visu pušu un visu iesaistīto interesi, atceroties, ka mērķis ir finansiālā stabilitāte un adekvāts ienākuma atvietojums. Un neviens negribētu pie sasistas sils droši vien attapties, ja 30 gadu garumā esmu veicis iemaksas un man jādodās pensijā brīdī, kad varbūt tiešām ir kaut kas tajā finanšu pasaulē noticies. Bet, manuprāt, droši vien, ka cilvēkam ir jāatstāja zināma veida izvēles iespējas gan šos ieguldījumu plānus mainīt, gan sekot līdz, bet visticamāk jau cilvēkam vienkārši pirmkārt nepietiek laika un otrkārt nav to zināšanu. Un viņš vienkārši automātiski ir tā otrā līmeņa dalībnieks, bet viņa zināšanas par to, kā tā viņa nauda pelna to naudu, ir gan ierobežotas. Nezinu, kas vēl un kādā veidā ir darāms, lai tā sakot to līmeni, to zināšanu līmeni palielinātu. Nu, visi tie
arsenālā esošie pasākumi, ko mēs te esam kopīgi dizainējuši, droši vien ir vēl vairāk un vēl lielākā mērā jāliek darba galdā. Nu, es esmu dzirdējis, ka Ciniķi saka tā, ka īstenībā jau arī finanšu eksperti nezinu, ka ļoti reti, kurš var pārsist, tā teikt, tirgus, akciju tirgus līmeni. Jā, bet tie ir jautājums, droši vien, cik vispār vidusmēr cilvēks ieiet tajā Latvijā LV un vispār tā sakot, vai viņš vispār seko līdz tam, kas viņam, nu, tai pašā otrā, un arī pirmā līmeņa kapitālā, kas viņam notiekās. Nu, ir dažādas aptaujas par to, cik seko vai neseko līdz. Nu, cilvēks paļaujās, ka tad, kad man tā pensija iestāsies, nu, gadu pirms tās pensijas došos uz apdrošināšanas aģentūru un mēģināšu painteresēties, cik tad man tā pensija tur ir. Tas nenozīmē, ka visi tā dara, bet nu, lielākā daļa ir visticamāk, ka tomēr savu pensijas kapitāla stāvoklī ar zinām regularitāti nepārlūko. Varbūt vēl būtu arī veids, kā tiek attēlot informāciju par cik, kas te mums tīsti tur ir uzkrāts un ko mēs no tā varam iegūt, ja mēs ejam caur to pašu Latviju LV. Jā, mēs iegūstam skaitļus, bet ja mēs neesam bijuši gan uzmanīgi un ievietojuši pareizus datumus, tad mēs saprotam, sagaidāmies pensijas apmērs, mums uzrādās kaut kāds ļoti maziņš. Labs kalkulators ir manapensija.lv, kur mums atliek ievadīt datus un mūsu. Un tad mēs varam saprast, cik daudz mums procentuāli varētu būt šis ienākuma aizvietojums. Savukārt, nu, tīri, ja mēs skatāmies tikai uz Latviju LV datiem, tad mēs ieraugam tikai savus datus, kur tiešām, ja nav iepriekš dzīves padzināt izpratne. Es galam tādā ziņā, ka vainīgs ir tas, kā dati tur tiek pasniegti. Mēs esam vairāk kārt arī diskutējuši par to, ko var uzlabot un darīt. Jā, droši vien atradīsim to ideālo variantu, bet tas jautājums jau sākotnē ir par to, vai es vispār tā sakot tam līdz sekoju par to. Ja es sekoju, ja es esmu iegājis, tad varbūt nepareizi, un ja man izlec ārā ļoti maza, varbūt es ar kolēģi vai draugu vai radinieku pārrunāju, tad saprotu, kas un kādā veidā, vai arī zvanu tad uz to sociālās apdrošināšanas aģentūru un mēģinu noskaidrot. Un tur ir vēl vismaz vairāk iemesli, kāpēc var uzrādīties tāda mazāka tā pensija. Un, protams, šodienas jaunieši vai cilvēks, kas ir 50 gadīgs, būs cita situācija arī ar sākuma kapitālu un to, kas viņam ir strādāt līdz tās jaunās pensijas sistēmas ieviešanai un tā tālāk. Tāpēc, manuprāt, tikai novelt uz to, ka ir nesaprotami vai mazāk saprotami, manuprāt, nav. Bet man tagad noslēgsim tūlītās šo te sarunas raundu, jo mums tiešām ļoti daudz jautājumu ienāk no skatītājiem, kas sakrīt ar tiem jautājumiem, kas piefiksēt arī man, tā kā es esmu diezgan apmierināts par diskusijas kustību. Bet valsts ieņēmuma dienests, piemēram, sūta man šad tad, it īpaši pēdējā laikā sūtīja daudz visādas īziņas par to, ka notikušas izmaiņas tādā lietā. Rekur tur arī, tad, kad vakcinēties vajadzēja iet, tad man sūtīt daudz ziņas visādās platformās. Nu, varbūt cilvēks stājās darbā pirmo reizi, 19 gadus vecs, viņam atnāk ziņa, es sveicināts, tava pensija šobrīd ir 0,0001 cents pēc vienu nostrādātu mēnešu un tā tālāk. Un tad reizi gadā viņš, piemēram, saņem tādu ziņu, lai viņš būtu tajā apritē. Varbūt ir kaut kā proaktīvāk ar viņu jārunā, ja jau viņš pats neliec tāds, galīgi negrib neko vērt vaļā, nekur sekot, jo, nu kā, vai viegli būt jaunam, teiksim, tādā ziņā, un apzināt mediju pratība jāliek lietā, finanšu pratība jāliek lietā, un visādas kompetences un pratības varbūt neatliek ne laika, ne varēšanas. Varbūt valsts var proaktīvāk darboties. Kā tur ir? Un arī privātās institūcijas, Finanšu nozares asociācija noteikti ir gatava atbalstīt ar nu, to informēšanas sniegšanu, jo sensenos laikos bija vēstules. Nu, protams, mūsdienās neviens vēstules vairs nerakst, un tas nebūtu pareizais un zaļais veids, kā informācija nodot, bet tajā pašā laikā mums ir pieejams nu, digitālie kanāli, tāpat caur internetbankām var šo informāciju vairāk kā plūdināt, un arī mēs skatāmies uz kaimiņu valstīm, arī tur finanšu nozare ir vairāk iesaistīta tieši nu, tajā informēšanā un informācijas nodošanā. Jo, jā, manuprāt, būtu ļoti jauki, ja tas nudžings būtu tāds angļu vārdu atkal lietot, ja to bikstīšanu, ja, pavirzīšanu, ja mēs viņu nu, tādu aktīvāku veiktu. Es zinu, ka arī notiek valsts pusē darbs pie Latvijas portāla Latvijas LV uzlabošanas, bet te ir atkal tiešām tas jautājums par bikstīšanu, ja, jo tas portāls, ja viņš arī vizuāli atbildīs visiem pēcnieku kunga norādījumiem par to, kā vieglāk un uzskatāmāk to redzēt, nu, tur vēl ir jautājums, nu, kā panākt, lai viņā ieiet. Un es domāju, to mēs varam risināt nu, ar
kopīgiem spēkiem. Iesaistoties droši vien arī bankām, ņemot vairāk, ka katrs cilvēks vismaz vienā bankā mūsdienās jau ir, un tur tā komunikācija jau arī notiek tā diezgan uzstājīgi. Vismaz, kad jāizpilda anketa par AML direktīvu, tad vajā krietni un ļoti ilgi. Nu ko, ķersimies klāt jautājumiem no skatītājiem, kur ir daudz. Nu, šis TV3, Ivo Butkevičs, sveiciens kolēģim no TV3. Jautājums šajā gadījumā adresēts Alika kungam, bet arī nozare droši vien varēs atbildēt. Labklājības ministrs Eglītis ieminējies par iespējamām iemaksu pārdalēm starp līmeņiem vai darbs tajā vai kādā citā izmaiņu virzienā labklājības ministrijā notiek. Tāds jautājums. Tā bija tikai sākotnēja diskusija, kur pat autors idejas nebija labklājības ministrs, bet tas bija vienā no NTSP apakšpadomēm no finanšu ministra puses attiecībā uz to, ka iespējams, ka mums līdzīgi kā Igaunijā būtu vērts palūkoties uz to, vai nav nepieciešams kādas likmes vai nosacījuma izmaiņas attiecībā uz otro pensiju līmeni. Labklājības ministrs minēja kā potenciāli iespējama diskusija, bet ne mēs esam sākuši strādāt, ne ir kāds konceptuāls dokuments vai kādas lietas, kur to aplūko. Ik pa brīdim ir izskanējuši no dažādiem sadarbības partneriem idejas par to, un viena no aktīvākajiem ir bijis Latvijas pašvaldības savienība, kur ir teikusi, ka otrā līmeņa elementu kā tāda Latvijas pensiju sistēmā iespējams, ka vajadzētu pārdomāt, bet nē. Tās bija tikai diskusijas no labklājības ministra puses. Ministrija nav, ne budžeta kontekstā šajā gadījumā nerēķinājis, ne aplūkojis jautājumu par to, vai būtu samazināms otrā līmeņa iemaksu likuma vai kāda cita nosacījuma. Es neizslēdzu, ka tas, protams, drīkst būt leģitīms politikas process par to, un iespējams, ka jo sevišķi nākamā gada vēlēšana kontekstā varētu būt arī spēki, kur saka, ka iespējams paskatīsimies uz pensiju sistēmu savādāk, un nav liekts, un īpaši ņemot vērā, ka kaimiņu zemēs zināmas radikālas izmaiņas, kam gan iespējams, es no eksperta puses varu teikt, diez vai vajadzētu sakot 100% noteikti, bet diskusija kā tāda, Es pieņemu, demokrātiskā sabiedrībā drīkst būt, bet jautājums ir, vai mēs saprotam par ko un kādēļ mēs diskutējam. Mm-hmm. Bet tādā ierēdniecības darba kārtībā tas… Nē, patreizējā momentā šādas lietas nav. Labi. No nozares perspektīvas tad kā būtu vērtējumi šāda diskusija? Jā, nu, mūsuprāt, tā ir visnotaļ nevēlama un nav akceptējama virzība uz šī otrā līmeņa iemaksu samazināšana. Ja mēs varam vēsturiski atcerēties, ka sistēma tika veidota, ilgtermiņa mērķis bija sadalīt šos 20%, kurus mēs novirzam pensijām pat uz pusēm, 10% pirmajam līmenim, 10% otrajam līmenim. Nu, skatoties uz demografisko situāciju, tik daudz celt nevarējām, tikām līdz 8, un tad pie krīzes, tā teikt, atkal tika samazināt šīs iemaksas uz 2%, un tas atstāja ļoti negatīvu iespēju gan uz to uzkrāto kapitālu, gan uz ticību pensiju sistēmai kā tādai. Jo pēc būtības, lai mēs tā kā stabili tomēr nodrošinātu šo neatkarību no demografiskās situācijas, tad es teiktu, ka nevis samazināt otro līmeni, bet pat palielināt vajadzētu. Un, katrā gadījumā, nebūtu tas pareizais virziens risināt šīs dienas problēmas uz nākotnes jaunradītu problēmu un tā teikt bāzes, jo tas pats risks par nabadzību mums pastāv arī nākotnes pensionāriem, mums drīzāk būtu jālūkojās, kā nodrošināt varbūt šīs dienas situāciju, kur jau Ali kungs pieminēja gan bāzes pensiju un tamlīdzīgas lietas, bet arī vienlaicīgi lūkoties uz nākotnes pensiju sistēmu, uz nākotnes pensiju apmēru, lai tā arī būtu pietiekami stabila un ar labu aizvietojamību. Un priekš tā noteikti ir nepieciešams sabalansēt šīs iemaksas starp pirmo un otro līmeni, un šo otrā līmeņa iemaksu mazināšana noteikti atstās ļoti negatīvu ietekmi uz kopējo pensijas kapitālu cilvēkiem. Mm-hmm. Virsīsimies tālāk, ka šis ir populārs jautājums, dažādās formās parādās, bet šajā tiek ietverta tā jēga par sajūtām par to, kā tirgus strādā. Kāpēc pārvaldīt pensijas ir zaudējumi un kāpēc jāmaksā komisija par zaudējumu radīšanu? Tāds jautājums. Kaut kas tur ar gramatiku ir savdabīgi, bet es domāju, domu mēs uztvērām
kāpēc pārvaldīt pensijas, droši, ja iztrūks, ja ir zaudējumi un kāpēc jāmaksā komisija par zaudējumu radīšanu. Es pēcnieku kungam skatos virsū, es pieņemu, ka viņš ir eksperts atbildēt uz šādu jautājumu. Jā. Jā, nu tas viss kopums veidojas tāds, ka ienāk līdzekļi pensiju plānā un kādam šie līdzekļi jāizdomā, kur viņus izvietot. Nu, arī par to ir šī te maksa un tāpēc likumā ir paredzēts to, ka ir viena ir fiksētā maksa, kur ir neatkarīga no rezultāta un gaismām ir jābūt ieslēgtām, cilvēkiem uz darbu ir jāiet, likumdošana jāievērā, ir diezgan smags regulējošais formāts, kas arī ir vajadzīgs, lai tas viss droši un kārtīgi strādātu. Tam ir šī fiksētā komisijas maksa, un tad ir atsevišķi plāni, kuriem ir iespējami arī nu, komisija papildus par rezultativitāti. Un ja tur rezultāta nav tik laba vai viņš nepārspēja kaut kādas noteiktas etalonas, tad arī šādas komisijas nav. Tikko ienāca papildu jautājums no Olafa Zvejnieka tieši šajā sakarā. Vēl viens būtisks pensijas ilgtermiņa faktors – pensiju pārvaldītāja izmaksu kontrole. Kas tiek darīt šajā jomā un ko vēl varētu darīt? Kurš ir gatavs atbildēt uz šo jautājumu? Šobrīd likumdošana nosaka maksimālos griestus, kur ir saistīti arī ar pensiju plānu apjomu. Un te es gribētu piesaukt to, ka no apjomiem augot gan pasaulē, gan Latvijā šie te komisiju apmēri, jeb procenti, ko mēs maksājam pārvaldītājiem, viņi ir dilstoši. Ja? Un arī pēdējos gadus, ja jūs skatāties visus šos te 20 gadus, tad tā līkne ir gājusi uz leju. Jautāsiet, kur mēs esam šobrīd? Es teiktu, ka esam jau Rietumē Eiropas līmenī. Un ja mēs skatāmies uz pasīvu pārvaldītiem plāniem, tas ir tāda, kur šie te aktīvu pārvaldītāji varbūt pasīvāk iesaistās, ja seko kādam pasaules indeksam, tad nu, šīs te likmes, kas ir par šo plānu pārvaldīšanu, ir nu, viennozīmīgi salīdzināmas jau ar Rietumē Eiropas šiem te indeksu plāniem un aktīvu pārvaldītājiem ir arī maksimālais slieksnis. Ja mēs salīdzinām Baltijas valsts, mēs noteikti esam pirmrindnieki zemāko izmaksu ziņā. Un tas, man liekas, ir viens ļoti būtisks jautājums. Labprāt, dzirdētu ar pēcnieku kungu viedokli par izmaksām, bet man liekas, ka pensija otrā līmeņa infrastruktūra ir lētākā, kāda nu, mums te apkārt ir pieejama. Es varu piekrist, ka pēdējos gados situācija ir būtiski uzlabojusies. Un, ja agrāk kopējais izmaksu apmērs, saskaitot gan šīs fiksētās, gan mainīgās, varēja pat būt 2% no visa plāna pārvaldīšanas, tad un atkal saprotot, kādos plānos mēs esam ieguldījuši katrs no mums, vai mums ir konservatīvs aktīvs vai īpaši aktīvs. Ja? Un ja mēs esam ieguldījušies konservatīvā plānā, kuram vispār ir zemes paredzamais ienesīgums, tur tiešām var būt tā, ka šī komisija noēd bezmazēja visu rezultātu, un tad mēs līdzīgi tā kā zeķēkrāti. Ja? Un tad tikai mūsu nauda ir katru gadu spēja mazliet mazāk nopirkt. Ja? Tad tiešām ir skaidrs nu, lielai daļai, ka nu, varbūt no šī nav jēga, ja mēs paši no tā neko neiegūstam. Bet tā situācija šobrīd ir būtiski uzlabojusies, ir krietni zemākas komisijas nekā tās bija agrāk. Un no otras puses ir pieejami ļoti aktīvi plāni, ar to saprotot, kuriem ir liels apmērs ieguldījumiem akcijās. Un aktīvu plānu obligāti nenozīmē to, ka kāds aktīvi mēģina atrast labāko vai sliktāko ieguldījumu. Aktīviem plāniem šajā gadījumā ir, cik liels ir īpatsvars akcijās. Un tur arī var būt indeksu ieguldījumi, kur mēs nemēģinam apspēlēt tirgus un būt labāk par kādiem citiem. Mēs vienkārši ejam kopumā ar globālo ekonomiku un vairāk nekā 100 gadu vēsturiskie dati par ienesīgumiem dažādās jomās, dažādiem aktīviem. Tas skaidri norādas to, ka akcijām tas ir krietni augstāks nekā obligācijām, un obligācijas lielākā īpatsvarā koncertīvos plānos. Līdz ar to tā situācija ir būtiski uzlabojusies, tieši arī patērētājiem. Daudz jautājumu par ko darīt ar otro un trešo pensiju līmeni, ko varētu darīt, tad komentāri ieteikumi, kas noformēt kā jautājumu, es mēģināšu tad apvienot un nolasīt vairākus reizē un tad arī saņemt atbildes. Olavs Zvejnieks arī min, ka lielākās problēmas ir psiholoģiskas apzinīguma panākšana un pensiju neatbilstība ekspektācijām, un jautājums ir, vai varētu palīdzēt, ja trešo pensiju līmeni padarītu par obligātu, tāds jautājums.
Un tad jautājums, ja pensijā vidēji statistiski pavadīsim 20 gadi un vairāk, vai nebūtu jāļauj otrā līmenī uzkrātajiem līdzekļiem strādāt finanšu tirgos arī pensijā esot? Lūk, šis jautājums, es redzu ķermeņa valodu, piekšņi kļūst ļoti dzīvi finanšu nozara asociācijā. Jā, lūdzu. Jā, abi divi šie te priešlikumi ļoti, ļoti rezonē. Un, teiksim, ja mēs runājam par pirmo, tad mums ir tāds piemērs, tepat Lielbritānija un vēl vairākas valsts, kurām ar to pensiju uzkrāšanu, lai cik tas jocīgi nebūtu, arī nav tik spīdoši. Un tad, kad viņi to gribēja forsēt, viņi ievies tieši šo te izstāšanās principu. Respektīvi, jūs sākiet darba attiecības, jums vispirms sāk krāt, un tad jums ir tiesības nu, pateikt, nē, man nevajag krāt. Ja? Un, protams, tur ir interesanta pieredze, ko mēs varam no šīm valstīm mācīties, bet tas ir par to, nu, par to virzīšanu. Jautājums, vai mēs tam esam jau gatavi, droši vien, ka Alik kungs tulīt komentēs. Alik, arī daļos ļoti kustīgi. Mums jāatcerās, droši vien, ka mēs nevaram tā viens pret vienu salīdzināt. Jā, Lielbritānijā taisnība tā valsts pensija saprata, ka arī tas atvietojuma līmenis iespējams varētu nebūt tāds, bet viņiem savukārt nav otrais līmenis. Un viņi šo, to, kas mums ir otrajā līmenī, daļai cilvēku obligāts, mēģināja padarīt trešajā līmenī. Un tādēļ, droši vien, diskusija par to, kādā veidā panāk, ka cilvēks iespējams obligāti vai vairāk obligāti vai kā citādi iesaistās savu vecumdienu nodrošināšanā ir pareizā virzienā, tikai nezinu, vai tas nosakot obligāti trešajā līmenī, nu tad viņš zaudē to brīvprātības principu noteikti, nu jautājums drīzāk ir, vai un kādā veidā mēs saglabājam to otro līmenī, nu, ar pietiekamu likmi un pietiekamiem vai skaidri saprotamiem darbības nosacījumiem. Bet, protams, kā jau Lomanovskas kundze teica, ir dažas valsts, kurās domāts par to, kad piespiedu kārtā ārpus, nu nevis piespiedu kārtā, bet obligātā kārtā ārpus valsts pensijas schēmas tiek šie uzkrājumi nodrošināti, tādi piemēri ir. Es varbūt piebildu to, ka tajā brīdī tad zaudē jā, trešais pensiju līmenis, jo otrais mums jau ir principā. Jā, bet tādēļ man jāsaka, ka nevar tiešā vēlreiz tiešā veidā salīdzināt, jo savukārt apvienotā karalistē nav otrā pensiju līmeņa. Un to tādā tiešā veidā mēs varam paņemt kādus no elementiem, bet ja mēs nesaprotam, kas tad ir apakšā un kādā veidā ir tā pensiju sistēma noteiktā valstī būvēta, mēs varam izdarīt nepareizus jeb aplamus secinājumus. Un mums būtu jāsalīdzina tur, kur ir apdrošināšanas pensiju sistēma, tur, kur ir otrais līmenis, jeb fondētā pensija skēma, un kur ir trešais līmenis, un tā, ka mēs salīdzinām to, ko var salīdzināt. Un vēl īsais piebildums, tas, ka trešais pensiju līmenis ir tikai viena no opcijām, ko mēs katrs varam izmantot kā veidu, kā krāt nākotnē. Tā obligāti nav jābūt tikai pensijai vai trešajam pensiju līmenim, tas var būt individuāli ieguldījumi finanšu tirgos, nekustamais īpašums, viss pārējais plašais spektrs, kur tikai šajā gadījumā nu, trešais pensiju līmenis ir papildus motivācija no valsts puses, lai cilvēki to darītu ar nodokļu atvieglojumiem. Tur vēl droši vien ir interesanta tēma. Es nezinu, cik viņi tiek skatīti no valsts puses, bet manuprāt, tur ir tāda konflikta situācija. Teiksim, ja tagad cilvēki maksās vairāk pensiju fondos, kaut kas var pazust nodokļu ziņā. Nedomājieties, tagad ir viens cilvēks, kuram ir izvēle vai ne, kur es to naudu likšu. Ja? Tēlēni izsakoties, es varu nopirkt Toyota Corolla vai ne, un braukt, vai es varu BMW vai kaut kādu nopirkt vai ne, un to starpību, es varu ielikt pensiju fondā. Subjektīvi mans dzīves līmenis kvalitāte nemainīsies, jo to arī empiriski pētījumi pierādījuši, ka mašīnas markai īpaši nav sakars ar to, cik laimīgs tu jūties, ja? Bet es kaut kādā veidā esmu tagad iespiedis savu asti tajā bluķī, lai nodrošinātu nākotnē kaut ko. Ja? Jā, bet kādā brīdī es vienalga to nodokli samaksāšanu realitātē to naudu arī iztērēšu droši vien. Tas ir jautājums, vai šodien protams, vai vēlāk. Trešais līmenis un otrais līmenis kapitāls ir mantojams, un kāds jau to naudu tad iztērēs, nu, tā nevar jā, teikt iztērēs. Jā, bet jautājums, ka valsts ir gatava to savu daļu no tā visa dabūt, vai ne? Tas man šeit ir ļoti svarīgs. Un par to obligātumu runājot, tas visticamāk nav labs vārds vai labs veids, kā to komunicēt. Drīzāk jau brīvība atteikties vai kaut kā tam līdzīgi. Ja? Nu, tu esi iekšā, un tad, jebkuru brīdi, tev ir iespēja pateikt nē.
vai ne? Un ja to tādā veidā saka, tāpat lielākā daļa to darīs, jo tas jau nav neracionāli viens, divi, vienmēr būs kaut kas svarīgāks. Nu, tas, šī daļa varbūt ir viegli manipulatīva, par ko var diskutēt, vai ne, bet no otras puses ieguvēji beigās būs visi, vai ne? To. Mums ir arī par ieguvumiem un ieguvējiem vēl daži jautājumi, ko es tā sasaistu ar sociālo taisnīgumu, sociālā taisnīguma izjūtu. Tad, lūk, šāds jautājums, vai ir taisnīgi ieturēt IN, mantojot otro pensiju limiņu uzkrājumu, no kura atkal tiks ieturēt šis pēc nodoklis, kad tiks saņemta vecuma pensija? Nu, tāds par taisnīgumu jautājums, kurš var noreflektēt uz šo pa vienam nevis reizē. Tas man tāds klasisks joks. Kurš var šo nokomentēt par taisnīgumu un nodokļu piemērošanu? Tas ir interesants jautājums. Man nav atbildes, bet, ja teiksim, ja es tagad krāju kaut kādā veidā pats, tad sākot to naudu lietot no zeķes, ja, man nebūs jāmaksā. Bet, ja es tagad... Nē, nu, tad nodoklis jau jāmaksā tikai par to pieaugušo kapitālu. Tas nav tādā veidā, ka tev jāmaksā par tevis paša uzkrāto kapitālu. Nekādā veidā par to, ko tu no savas naudas veidot, šis iedzīvotā ienākuma nodoklis nav jāmaksā. Tāpat kā trešajā līmenī, tā ir nepareizs priekšstats, jeb kaut kur kultivēta lieta, ka tev būs jāmaksā par sevis ieguldīto naudu. Tev būs jāmaksā ienākuma nodoklis tikai par kapitālu pieaugumu, par to daļu, kas ir nopelnīta. Bet vai tas būtu kā motivators, ja tā nebūtu jādara? Nu jā, bet jau otrajā līmenī mēs mantojot norādam, ka viņš paliek sistēmā, tad tur nav nodoklis tajā brīdī jāmaksā. Un tas ir tas veids, kā mēs atstājam nu, savai pensijai, ja, respektīvi. Nē, nu, tās jau bija lielas diskusijas par to un atstājot. Mums jau ir vairākas iespējas, ko ar to pensiju līmeņu kapitālu darīt tajā brīdī, ja tas cilvēks atstāja šo pasauli pirms viņam ir iestājies pensionēšanās vecums. Bet vienmēr, protams, var diskutēt par to, kā ir taisnīgi vai nav taisnīgi, kā ir ar nodokļiem. Un skaidrs ir viens, ka par ienākumu, kas ir tavs ienākums, divreiz nodokļi nebūtu jāmaksā, bet vienreiz vienā galā visticamāk, kad valsts to, ja tev tā sakot, šis ienākums ir, to nodokli uzliek. Jo pirmajā brīdī, kad nauda aiziet pensiju sistēmu, tajā brīdī nav iedzīvotā ienākuma. Uz šo summu. Katrā ziņā vienreizies pasākums, kā likums saka, tā būtu tā ideālā sistēma, kur nu, par vienu par kaut kādu summu mēs nesmaksājam divreiz. Skaidrs. Vai var būt ideāla pensijas sistēma, ja Latvijā nav noteikti pirmā līmeņa pensijas griezti, atšķirībā, piemēram, no Lietuvas tāvums jautājums? Tā nebūs taisnība tādā ziņā, ka jā, mums nav noteikti likumdošanā, cik ir pensiju izmaksu griezti, jo mums pastāv šie pensiju iemaksu griezti, un tātad cilvēks, iemaksājot sociālās apdrošināšanas iemaksas, var iemaksāt līdz noteiktam līmenim, un, protams, arī aprēķinot līdz ar to ņem vērā tikai iemaksāto kapitālu. Tas, ka mums ir dažas īpaši lielas pensijas, ir vienkārši pensijas sistēmas tajā brīdī nelīdz galam no izdarītās lietas, kad iepriekšējās krīzes laikā tika atcelti šie iemaksas griezti, bet savukārt attiecībā uz izmaksas grieztiem tie lēmumi drusku tā sakot kavējās. Un tādēļ ir šī, kā es saku, karota darbas medusmucā, ja tā drīkst teikt, dažas tās pensijas, kuras mēs vienmēr mīlam norādīt, ka redz, kā Latvijā nav šo grieztu. Jā, uz to, bet tur jāņem vērā, ka daļa to cilvēku, kas tajā brīdī veica iemaksas, arī veica no ļoti, ļoti lielām summām šīs iemaksas, un jautājums ir par to, tad vai ir adekvātas tās izmaksas. Protams, vienmēr pirmajā līmenī mēs varam piesaukt, un arī pareizi ir piesaukt šo solidaritāti un tā tālāk, bet es lūgtu nekultivēt to, ka mums nav šo izmaksu griestu, jo šī izmaksu griesta darbojās cauri iemaksas griestiem. Mums diskusija tuvojas noslēgumam. Katram viena lieta, ko jūsu skatījumā varētu ieviest ātri, nu, iespējams, ka tur kaut kas vajadzīgs, griba vai finanses vai kas cits, bet ko jūs saskatāt, ka tādu reāli ieviešam lietu, lai mūsu pensijas sistēma tad tuvotos tam ideālam. Sāksim ar to, kad apdomājam katras 10 sekundes. Ļoti labi. Un tad varam virzīties uz priekšu. Sāksim tā kā sākām sākumā apļot kompozīciju, tā arī tagad Austarkungs. Es vienā teikumā teiktu maksimāli daudz automātiskās izvēles, no kurām cilvēki var atteikties. Ja, pēc tam, tad
ir zināms, kas ir tas optimālais veids, kā vajadzētu uzvesties, kā tu cilvēku ieliek tajā veidā, un tad cilvēks var domāt atkarībā no savas gatavības riskēt vai būt konservatīvākam, krāt vairāk vai mazāk, lietot kalkulators, man PensiLV un tā tālāk. To visu var mainīt, būs sabiedrība zaļa, kur to darīs, bet ja šī automātiskā izvēle būs, tad summā ir noteikti cilvēkiem tās vecumdienas nodrošinātas tiks daudz, daudz labāk. Tā varēs atrisināt to jaunības dienu konfliktu, vai ne? Krāt vai iztērēt hedonistiskiem mērķiem. Paldies, Alikungs. Es daļai varu piekrist Austerkungam. Tas jautājums droši vien tas, ko varētu tūlīt un tuvākā nākotnē ir šo redzamības jeb pārredzamības jautājumu pensijas sistēmai caur Latviju LV un iespējams vēl kādiem citiem rīkiem kopīgi valsts pusē un otrā līmeņa pārvaldītājiem un trešā līmeņa pārvaldītājiem iespējams izdarīt to nu, pēc iespējas vienkāršāk un saprotamāk. Mm-hmm. Tā tad precīzāk informācijas sniegšana. Jā, un tu man noskatāt? Jā, finanšu nozara noteikti prieku piedalīto šādā informētībā. Esam arī iesnieguši priekšlikumu šajā sakarā, gan par to, kad, jā, gan līdzekļu pārvaldītāji varētu zināt savu klientu un tādā ziņā precīzāk un pareizāk sniegt konsultāciju, gan arī informācijas pārskatāmību piedāvājam plašāku. Nu, un tai pašā laikā arī noteikti aicinam izvērtēt to iespēju, tomēr tos jauniešus ielozēt aktīvākos plānos, lai tādā veidā arī dzen celtu viņu potenciālo atdevi. Nu, ļoti daudz, kas šajā pēdējā gada laikā ir izdarīts, un ļoti daudz šīm izmaiņām mēs pozitīvo efektu tūlīt jau tuvākajos, turmākajos gados arī redzēsim. Jā, tas, kas būtu tos lielajos līmeņos, šeit jau visi priekšlikumi, manuprāt, izskanēja, kas ir izdarāmi un ir paveicami. Tomēr es ieteiktu arī katram ņemt kontroli savās rokās un nevis paļauties un gaidīt, nu, kas tad būs. Bet kā vispār naudas lietām labāk, lai mēs paši kontrolējam savu naudu un nevis naudu kontrolē mūs, tad varam ieiet vienkārši vai no Latviju LV un varam Google ierakstīt otrā pensiju līmeņa izraksts un pastīties, kas mums ir. Un, jo jaunāki esam, jo mums ir vairāk laiks, jo vairāk risku mēs varam uzņemties un parūpēties par to, lai mums būtu vairāk. Un tas mums neprasa nekādu ne naudas izmaksu šodien, ne, nekādas citas izmaksas. Tas ir 10, varbūt 20 minūtes, kādam mazāk, kādam vairāk, nelielu darbiņu, un, bet tas mums var pat nodrošināt līdz pat divām reizēm lielāku uzkrāto kapitālu pēc 30-40 gadiem. Labi, paldies. Es domāju, mēs varētu turpināt vēl runāt par šīm lietām. Es katrā ziņā redzu, ka mums noslēgs ir diskusija šeit tiešraidē, tad kafijas pauzē viss vēl turpināsies. Paldies jums, skatītāji, ka bijāt kopā ar mums. Šī bija diskusija, kāda būtu ideālā pensiju sistēma Latvijā. Mūsu runātāja šodien Ingus Alliks, Labklājības ministrijas valsts sekretārs, Kristīna Lomanovska, Finanšu nozares asociācijas kapitāla tirgus komitejas līdzpriekšsēdētāja, un tur ir un vēl, es to visu garo nelasīšu. Ievērs Austers, Latvijas universitātes sociālās psiholoģijas profesors un Kaspars Pēcnieks, finanšu un investīciju eksperts. Paldies jums par jūsu laiku un sarunu, un tiekamies jau citās diskusijās.